Enziņa kungs mums tuvojās. Tā kā es domāju, ka kuru katru brīdi viņš būs arī klāt. Dāmas un kungi, lai godinātu Latvijas uzņēmējus, kuri saskata rūpnieciskā īpašuma aizsardzības sistēmas radītās priekšrocības uzņēmumu ilgtermiņa konkurētspējas un produktivitātes paaugstināšanā, kā arī veicinot Latvijas izcelsmes uzņēmējdarbības attīstību, patentu valde, bijušā direktora Reņa Bērziņa personā un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera 2013. Gadā izveidoja apbalvojumu gada preču zīme. Un man ir patiesi prieks jūs sveikt otrajā Latvijas Republikas patentu valdes un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras apbalvojuma gada preču zīme pasniegšanas ceremonijā. Lai teiktu uzrunas vārdus laureātiem un klātesošajiem, esam saņēmuši Latvijas Republikas tieslietu ministras Baibas Brokas video uzrunu. Lūdzu. Labdien, godātie ceremonijas gada preču zīmes viesi un dalībnieki. Šī mums ir svēta diena, kad jūs esat aicināti piedalīties šajā skaistajā ceremonijā, kurā tas pasniegt balvu par gada preču zīmi. Šī ir nozīmīga diena pasaulē, runājot par intelektuālo īpašumu. Ir jāpiemin, ka Pasaules intelektuālā īpašuma aizsardzības organizācija jau 14. Reizi svin šo īpašo dienu, kur sabiedrība tiek aicināta aizdomāties un pievērst uzmanību intelektuālam īpašumam. Šī gada tēma un moto ir kino kā kvēla aizrautība. Protams, pilnīgi skaidrs un saprotams, ka kino vienmēr ir bijis iedvesmas avots mums ikdienā un, protams, arī uzņēmēja darbībā. Esmu gandarīta, ka arī Latvijā tāda šī ir kļūsi jau par tradīciju, jo otro gadu mēs pasniegsim šo īpašo balvu un turpināsim darīt arī turpmāk to un aicināsim uzņēmējus iesaistīties arvien aktīvāk, skaidrot, iepazīstināt ar sevi, ar savu preču zīmi, populizēt sevi un savus sasniegumus, ne tikai Latvijā, bet daudz tālāk Latvijas robežā. Šī ir nozīmīga diena, kurā mēs katrs aizdomājums par to, kāda tad ir nozīme, kāda ir loma intelektuālam īpašumam. Mēs daudz šobrīd sabiedrībā runājam par to, ka ekonomiskās izaugsmes dzinos un risinājums varētu būt inovatīva ekonomika, inovatīva izglītība. Un, protams, daļa par šīs inovatīvās izglītības un inovatīvās uzņēmējdarbības vistiešākā mērā saistīta ar to, ko mēs saucam par intelektuālo īpašumu. Un tādēļ no valstiskā viedokļa mūsu pienākums ir novērtēt to, iestāties par tā aizsardzību, lai mēs veicinātu un dotu drošību un ticību šiem cilvēkiem, kas ar inovācijām nāk un kas iegūt savu intelektuālo īpašumu un redz šīs vērtības. Visiem saku paldies, visiem uzņēmējiem, kuri ir saņēmušies drosmi, lai pieteiktos šim konkursam un tāpat laikā aicinu ikvienu uzņēmēju būt aktīvākam, drošākam un arī nākamgad iepazīstināt ar saviem sasniegumiem, idejām, ar savām preču zīmēm un cīnīties par šo prestižu un kopilno balvu gada preču zīmi. Noslēgumā es gribētu vēlēt visiem uzņēmējiem arī veiksmi un atcaucoties un pieminot viena no izcila intelektuālā īpašuma īpašniekiem, nenoliedzami diezgan iedvesmojošai personībai, kuram, diemžēl, nav vairs ar mums Stīvs Džobs, kurš ir atstājis ārkārtīgi daudz arī atziņas un pamācības un ieteikumus jaunajiem uzņēmējiem par to, kādā veidā iekarot pasauli, iekarot atpazīstamību. Un viņa recepte faktiski ir vienkārši. Ik viens darbs ir jādara ar sirdi. Un kā viņš norāda, ka visvairāk, ja mēs skatāmies, kas tad bijuši veiksmīgi savā uzņēmēja darbībā un sasniegšu patiesi lielus mērķus, jo tie bijuši cilvēki, kuri patiesi ar sirdi ir mīlējuši darbu, ko tie ir darījuši. Un tādēļ ir absolūti vienkārši patiesība. Ik viena lieta, kuru mēs darām ar atvērtu sirdi, mēs to darām ar ticību, tā vienmēr izdodās, lai iespējams tā no sākotnēja viegli. Jo ticības sev, ticības saviem spēkiem padara lietas iespējams, lai arī tās varbūt no sākotnēja nemaz tik vieglas. Novēlu visiem saņemties šo drosmi, neapstāties, atvērt sirdi, ticēt tam, ko mēs darām, un tad arī veiksmi mums nāk, lai mums visiem izdodās iecerētie darbi, lai jums izdodās jūsu iecerētie darbi. Un noslēgumā atvainojos par to, ka nevar piedalīties šajā ceremonijā klātienē, jo jāpild savu pienākumu ārpus Latvijas. Lai jums veicās! Paldies, tieslietu ministrei!
Konkursa žūrijas komisiju šogad vadīja patentu valdes direktors Sandrs Lagnovskis, tāpēc lūkšu arī viņu teikt uzrunas vārdus laureātiem un dalībniekiem. Labdien! Šodien mēs uzzināsim 2013. Gada preču zīme Latvijai un pasaulē. Kā jau arī minēja ministrs kundze, šis apbalvojums noris jau otro gadu pēc kārtas, un tā popularitāte turpina pieaugt, un šogad dalība jau pieteica par 30% vairāk dalībnieku nekā pērn. Un līdz ar to arī žūrijai nebija viegli izvēle nonākt līdz tam, kurš tad iegūs šo apbalvojumu. Pēc būtības laureātus noteica sabiedrība, mēneša garumā balsojot par saviem favorītiem patentu valdes mājaslapā, un žūrija, kuras sastāvā bija gan Tirdzniecības rūpniecības kameras pārstāvi, gan dizaineru savienība, gan patentu valde, vērtējot no savas puses. Un tādējādi mēs centāmies žūrijā, lai būtu pēc iespējas plašāks un daudz šeit nenāks skatījums uz preču zīmēm. Un ja mēs padomājam preču zīme, tā nav tikai 1456 preču zīme pieteikumi, ko patentu valde saņēma pagājušajā gadā. Tie nav tikai 1434 reģistrācijas lēmumi, ko patentu valde veica attiecībā uz preču zīmēm pagājušajā gadā. Tā nav šī birokrātiskā reģistrācijas procedūra, ko jau kopš šīs vasaras jūs varēsiet veikt no mājām savās šķībās, izmantojot tiešsaistes vietu patentu valdes mājaslapā. Arī preču zīmes reģistrācija nav tikai likumisko tiesību aizsardzību. Tas ir daudz kas vairāk. Preču zīme tā ir atpazīstamība, tā ir kvalitātes zīme, tā ir jūsu īpašuma zīme. Un preču zīme mūsdienās jau ir kļuvusi par katras veiksmīgas uzņēmēja darbības svarīgu elementu un arī to, kas nodrošina panākumus. Tāpēc arī šodien šajā apbalvojumā mēs apbalvosim visu to, ko sevi iemieso preču zīme. Un pēc būtības tas ir kapitāls visplašākajā tā izpratnē. Un es ceru, ka šis apbalvojums veicinās mūsu uzņēmēja darbību un to tikai pamudinās un arī klusa cerība no mūsu puses, ka jau pavisam tuvā nākotnē arī mums pašiem būs jāsāk domāt par šī apbalvojuma, gada preču zīmi, reģistrāciju kā preču zīmi. Paldies! Konkursa nolikumā ir minēts, ka kandidāta preču zīmē ir jābūt reģistrētāja tekošā gada ietveros, tātad 2013. Gada laikā. Bet kas ir jāievēro veicot šo reģistrāciju? Kādam procesam uzņēmēja iet cauri? Par to savā uzrunā es aicināšu pastāstīt patentu valdes preču zīmju un dizaina paraugu departamenta direktoru Daci Liberti. Labdien visiem! Man gan laikam jāsāk atkal ar vārdiem, ka ņemot vērā, ka šeit visi uzņēmēji ir tādi, kur savas preču zīmes ir reģistrējuši vien Latvijā vai starptautiski, tad diez vai man jums būtu jāstāst, kā reģistrēt preču zīmi, jūs vienkārši to zinat. Līdz ar to es nestāstīšu, es varbūt mazliet par cipariem. Un iesākumā es gribētu teikt, kāpēc mēs izdomājam, ka mums ir vajadzīgs šāds konkurss, ja tā varētu teikt. Gan Latvijā, gan pasaulē ir dažādi topi. Latvijā, piemēram, ir populārākās preču zīmes, ir mīlētākās preču zīmes, pasaulē ir vērtīgākās preču zīmes, dažādas kompānijas mēģina noteikt, kura tad ir vērtīgākā un tā tālāk. Mēs kaut kādā veidā gribējām to piesaistīt patentu valdes darbībām, un līdz ar to mēs nolēmām, ka mēs ņemam vienā gadā reģistrētās preču zīmes. Līdz ar to arī tas komplekts, kā jūs varbūt redzējāt, kad jūs mājaslapā gājāt cauri tam, kuras bija izliktas tur balsošanai, jūs redzējāt, ka tur ir dažas, varbūt, preču zīmes vecas kā mūžība, ja, kuras tikai kaut kādu jaunu elpu grib savam veidolam vai savam tēlam piedot. Bija arī tādas preču zīmes pilnīgi jaunas, kuras varbūt vispār vēl nav tirgu. Ja, līdz ar to tas konflikts ir ļoti dažāds, un tāpēc varbūt tas vērtējums gan no sabiedrības puses, gan no žūrijas puses bija diezgan grūti samērot vecu kā mūžību, kā es teicu, preču zīme ar tādu pilnīgi jaunu, tikko vēl ienākušu tirgu. Ja. Bet tātad tas, ko mēs izdomājam, mēs ņemam vienā konkrētajā gadā reģistrētās preču zīmes. Un tad varbūt tā konkursa, tas virsmēķis būtu, nu, teiksim, salīdzināties tām preču zīmēm vienai ar otru, un no otras puses atkal dot šīm preču zīmēm iespēju šiem uzņēmējumiem mazliet popularizēt sevi. Jo tad, kad jebkurš gāja cauri tam sarakstam internetā, viņš, ja ne nobalsoja par jums, tad viņš vismaz pamanīja šo jūsu preču zīmi,
Un, ja ne tajā brīdī nobalsoju, tad ieejot veikalā, varbūt ieraugot to jūsu produktu, padomās, ā, šitā bija tajā sarakstā, varbūt, ka man šoreiz viņu tomēr jāpagaršo vai jānopērk vai jāprovē. Varbūt, ka tas ir labs produkts, vai ne? Atgriežoties pie to pie cipariem. Tātad pagājušajā gadā pavisam Latvijas uzņēmēji Latvijā reģistrēja 1172 prečuzīmes, ja tātad mēs ņēmām tikai Latvijas uzņēmēju prečuzīmes. Tātad 1172 kopumā mēs uzaicinājām pilnīgi visus uzņēmējus ar visām viņu reģistrētajām prečuzīmēm. Kāds pieteica tikai vienu savējo, kāds pieteica visus savējās. Ja? Varbūt tas kādreiz no stratēģijas un taktikas viedokļa nav pareizi, ņemot vērā, ka balso, ja piesaka visas astoņas, tad varbūt tas balsojums sadalās. Ja? To varbūt uz nākošā gada var ņemt vērā. Bet nu, tad atkal varbūt nav nākošā gada kandidāti. Ja? Tātad no šīm 1172 pieteicās mums 108, tātad 9%, mazliet vairāk par 9%, tas ir apmēram tāds pats procents kā pagājušajā gadā. Startautiski, tātad gan startautiskajā procedūrā, gan tā saucamajā Madrides procedūrā, gan kā kopienas preču zīmes, pagājušajā gadā bija apmēram 200 preču zīmes, un no tām pieteicās 23 preču zīmes, kas ir apmēram 12%. Ja procents ir apmēram tāpat kā pagājušajā gadā, līdz ar to tātad mēs uzskatām, ka uzņēmēja aktivitāte ir tāda pati, ja vēl pat mazliet labāk nekā pagājušajā gadā, par ko mums ir prieks. Tas, ar ko es jūs apsveicu, tātad uzņēmējs, pirmkārt, ka jūs reģistrējāt savas preču zīmes, kaut gan es vienmēr esmu tā, kur saka, ka preču zīmes reģistrācija nav nekāds obligāts pasākums, jūs mierīgi varat izdzīvot arī ar nereģistrētu preču zīmi. Bet reģistrācija, jebkurā gadījumā, dod tādu drošības garantu, respektīvi pēc definīcijas jums ir tiesības apkarot atdarinātājs. Ja? Tad, ja jums gadījumā, es, protams, nenovēlu, es novēlu jums, lai jums nekad mūžā nebūtu jāiet uz tiesu apkarot kādu preču zīmi, kura mēģina izmantot jūsu reputāciju un tātad laist tirgu produktus ar... jums līdzīgi preču zīme, kaut gan no otras puses tas varbūt liecinātu par jūsu popularitāti, ja? Bet es jums patiesībā to nenovēlu. Ja? Bet tātad tik un tā jūs bijāt tik saprātīgi, es gribētu teikt, un atnācāt un šo preču zīmi reģistrējāt. Ja? Pirmkārt, tātad ar to es jūs apsveicu. Otrkārt, es apsveicu jūs ar drosmi, ka jūs nolēmāt sevi izlikt publiskai vērtēšanai. Ja? Jo tātad gan žūrija, gan sabiedrība, tas ir publisks vērtējums, kur protams, vienam patīk jūsu dizains, otram patīk jūsu produkts, cits vispār neko par tādu jūsu produktu nav redzējis, tad tas ir sevi pakļaut publiskai vērtēšanai. Bet acīm redzot, bez tā uzņēmējs nevar darboties, jo vienā brīdī viņam ir jādabūt tā reakcija no patērētājiem, vai viņa produkts ir labs vai ne. Ja ne produkts, tad varbūt ar preču zīmi var izmantot kā patērētāju pievilināšanas līdzekli. Treškārt, es jūs apsveicu ar to, ka tie uzņēmēji, kas ir šeit klāt, tā tad ir skaidrs, ka jūs visi esat laureāti. Kādā no kurš kategorijā, kādā no kurš vietā, bet principā jūs visi esat laureāti. Tātad pirmkārt jūs saņēmāt pozitīvu vērtējumu gan no sabiedrības, gan no šūrijas, gan no abām pusēm. No kādas varbūt, no vienas puses varbūt mazāk, no otras, tātad no otras vērtējuma daļas varbūt vairāk, un kā no kuram tur tā proporcija bija, bet principā vienaldzīgi jūs nebijāt abām šīm kategorijām, ja? Kas tā tad ir dažādas puses, ja, un dažādi varbūt tie vērtēšanas kritēriji bija. Tas ir tas, ar ko es apsveicu jūs. Ko es jums novēlu? Novēlu es jums veiksmu uzņēmējdarbībā, protams, ja, kļūt par ne tikai par gada preču zīmi Latvijā, kas tāds ir ierobežojušs jēdziens, ja, bet kļūt par populāru zīmolu Latvijā, un tad, kad žurnāls Kapitāls katru gadu oktobrī publicē populārākās preču zīmes, tad novēlu jums tur laiku iekļūt tajā sarakstā. Tiem, kas šodien iegūst kādu titulu kategorijā gada preču zīme Latvijai, es novēlu kādreiz varbūt startēt ar laiku eksporta tirgu un pieteikt preču zīmi startautiski un atkal tur mēģināt pierādīt savu labumu gan sabiedrībai, gan attiecīgi žūrijai. Un tiem, kas ir uzvarētāji kategorijā tātad gada preču zīmi pasaulē, es novēlu tātad iegūt klientus un patērētājus un pircējus tajās valstīs, kur jūs esat nolēmuši startēt ar savām precēm vai pakalpojumiem. Un varbūt kādreiz, ja tajās valstīs būs šāds konkurss, kur vērtēs populārākās, vērtīgākās un interesantākās preču zīmes, tad plūkt laurus arī tātad
tajos tirgos. Ja? Paldies un apsveicu visus. Paldies, Liberts kundzei. Mums ir arī Jānis Enziņš ieradies, tā kā es lūkšu tagad Jānim teikt uzrunu laureātiem un klātsošajiem. Jā, labdien, dāmas un kungi. Man patiešām patiesi prieks jūs sveikt, jāsaka, mūsu mājās, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras namā, kurā vēl jāsaka pirms kādiem pieciem nemaldos mēnešiem šeit varēja tā sēdēt un skatīties zvaigznēs. Šobrīd ir jumts virs galvas un siltāks līdz ar to daudz. Ļoti atvainojos par kavēšanos, aizkavēju mūs, jāsaka, arī vieni no laureātiem. Es braucu no Jelgavas puses un tur šobrīd notiek uzņēmēju dienas, Zemgales uzņēmēju dienas. Un tur mazliet ievilkās tautsaimniecības padomes sēdi, tāpēc, nu, kas saka, tik ātri netikām. Ko gribētos novēlēt visiem jums? Jāsaka, ka ir ļoti svarīgi nu, visai valstī un mums katram atsevišķi tas, lai mēs pēc iespējas vairāk ražot un tie pakalpojumi pēc iespējas augstāk pievienoto vērtību. Ja? Un tas, ko mēs droši vien atkārtojam gadu no gada. Ja? Tad ideālā versijā mēs nevis vienkārši nozāģējam koku un baļķi pārdodam uz ārpusi, bet ideālā versijā mēs no šī baļķa uztaisam Latvijas dizainu kādu mēbeli, ar Latvijas patentātu, teiksim, šo patentu, un tur jau tā pievienotā vērtība ir pilnīgi cita. Ja? Tā kā tas ir ļoti svarīgi. Līdz ar to arī mums šķiet ļoti nozīmīgi tas, ka uzņēmēji apzinās, kad ir jāiet uz pēc iespējas augstākas pievienotās vērtības produktiem, un preču zīmu reģistrācija, jāsaka, arī pievieno ļoti lielu īpatsvaru šeit. Ja? Jāsaka, nu, diemžēl mūsu ļoti daudz, ļoti sekmīgi ražotāji strādā zem citām preču zīmēm. Ja? Es tiešām abrīnoju, cik daudz mēs varam saražot pasaulē un tad ļoti atpazīstamiem brendiem, ja tā var teikt. Ja? Bet nu, salīdzinoši mazāk ar tiksim, tā zem savām preču zīmēm. Ja? Tā kā jūs esat malači, mēs zinām, ir pietiekami daudz ļoti labas preču zīmes un Un man otrs liels prieks, ka jāsaka, mēs tiekamies ne pirmo reizi, un šis jau laikam tradīcija sākās no trīs gadiem. Ja? Tā kā es ceru, ka mēs arī nākošu gadu tiksimies, un tad jau mēs varēsim teikt, ka tā ir tradīcija, sanāk kopā un sumināt labākās preču zīmes. Paldies visiem, un es domāju, tad jā, paldies jums. Mēs ļoti, ļoti ātriem un straujiem soļiem tuvojamies šīs dienas galvenajam pasākumam, balvu pasniegšanai. Bet pirms visām oficiālajām nominācijām un pirmajām, otrajām, trešajām vietām mums ir divas specbalvas. Tā kā es droši vien, tad viena balva pasniegs Latvijas dizaineru savienību, otra balva pasniegs Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera. Tā kā es lūkšu Jāni atpakaļ. Jā, pie mikrofona, un tu varētu sākt ar mūsu simpātiju balvu. Jā, mums bija smagas pārdomas, un jāsaka, ka mēs izvēlējāmies savu simpātijas balvu, Vairāk iemeslu dēļ. Tātad, varbūt jūs varat sevi jau sazīmēt vai kā. Pirmkārt, mums gribējās kaut kā izcelt nu, tos jaunos daudzsološos. Un konkrētais mūsu laureāts ja, tātad ir jauns uzņēmums. Otra lieta, kas mums likās ļoti svarīgi, ka viņš ir ražotājs. Un ražošanai Latvijā kopumā ir ļoti daudz jāpieliek, un līdz ar to ik viens, teiksim, ražošanas centiens ir ļoti svarīgs. Trešā lieta, kas ir nemazāk svarīga, ir tā, ka šis konkrētais ražotājs arī jau skatās uz eksporta tirgiem un zinot, kā mums iet vietējā tirgu un cik viņš ir liels, ja precīzāk sakot mas. Nu, ļoti pareizs virziens un ļoti pareizs tendence. Un ceturtā lieta bija tā, ka šis uzņēmums faktiski, nu,
tā kā spēku sevī smeļās un runā par tādām nu, vēsturiskām tradīcijām. Un, protams, man arī ļoti pašam personīgi liels prieks, jo man garšo alus. Mūsu laureāts ir tātad preču zīme labietis, bet ja mēs pēc nosaukuma, tad Sijā Zlaukts. Lūdzu. Es arī trīs vārdus. Ko mēs dāvinām? Mēs šai jaunajai sabiedrībai dāvinām tā kā bezmaksas dalību kamerā. Tas nozīmē, ka nemaksājot nevienu eiro centu, var baudīt visus tos labumus, kādi pie mums ir. Un tie ir vismaz 150 bezmaksas mācības semināri un dažādas eksporta lietas un tā tālāk. Ceru, jāsaka, tevi redzēt tuvākā laikā kamerā vēlreiz. Tirzniecības rūpniecības kamerā un lai veicās. Paldies. Es ceru, ka viens no tiem semināriem būs kā pareizi apģērties uz šādu tipu pieņemšanām. Jā, laikam, kad... Nu, paldies, jā. Paldies Kristīnai Kalvei, kas mums uzzīmēja logo un visai tai komandai, kas īstenībā ir aiz tā, kas ir noticis, jo jūs... Varētu iedomāties, tad Latvijā sākt alkohola ražošanu ar minimāliem ieguldījumiem ir praktiski neiespējami. Tur ir. Tāpēc es ļoti novērtēju to, kad arī citi to novērtē. Paldies, jā. Tad otru speciālu balvu mums pasniegs Latvijas dizaineru savienības priekšsēdētājs Andrejs Broks. Lūdzu. Labdien, visi tie. Uzrunāšu jūs kā intelektuāli īpašumu cienītājs, jo iemesls, kāpēc mēs esam šeit, tas ir vispirmām kārtām tāpēc, ka mūsu biedrības pārstāvi ir visciešākā veidā saistīti ar intelektuālā īpašuma jautājumiem, gan kā preču zīmju radītāji, lietotāji, gan arī kā rūpniecisko dizaina parauga radītāji. Un mēs ļoti novērtējam šī konkursa esamību, savā ziņā arī paši uzprasījāmies, savā laikā, jo dizaineri šeit nebija pirmajos konkursos, un tāpēc gribējām dot savu ieguldījumu šī konkursa tālākai tādai pilnveidai. Un pirmajā gadā piedaloties, mēs arī tuvāk iepazināmies, kādi ir šie te dalībnieku kritēriji, pēc kādiem viņi te piesakās. Un faktiski mēs tā drusku vīlušies bijām, jo tas, ko mēs ieraudzījām, mēs nevarējām saprast, kāpēc tik atšķirīga tā grafiskā kvalitāte. Un, nu, protams, saprotot lietas būtību, mēs varam tagad pateikt, ka mūsu spēc balva tāpēc ir iedota logotipam, preču zīmei, kurš faktiski neparādījās tanī galgalī, kas bija pēc šī te publiskā balsojuma. Un, tas ir uzņēmums Very Berry. Drusku vēl paturpināšu, kāpēc tāda izvēle. Jo faktiski uzņēmums piedalījās ar diviem šīs preču zīmes risinājumiem, un viņi bija melnbalti. Un iepazīstoties ar to, mēs faktiski redzējām, kādas ir šī te preču zīmes, tie tālākie risinājumi, kā faktiski viņi ir paredzēti izmantot produktu atpazīstamības, cik viņi ir atbilstoši faktiski pašam produktam pēc būtības. Un tāpēc mēs šo spēc balvu pasniedzam jums, kā labam paraugam, piemēram citiem, kā ir jāstrādā, kā ir jānovērtē dizaineru darbs, kas ir izprats jūsu vajadzību un preces būtību. Paldies. Paldies. Jā, nu, milzīgs paldies. Šis ir tāds pārsteigums patiesībā. Principā, mūsu zīmols jau ir 4 gadus tirgu, tādā formātā, kādā viņš ir redzams. Un pēdējo gadu, gan pagājušo, gan šo aktīvi strādājam arī pie tā, lai izietu ar šo zīmolu ne tikai
Latvijā plaši, bet arī ārpus Latvijas braucam uz izstādēm un rādam to, ko esam radījuši arī citur. Un patiesībā tas, ko esam dzirdējuši, arī ir labas atsauksmes tieši par to vizuālo risinājumu. Līdz ar to nu, liels prieks par šādu novērtējumu un aktīvi strādājam pie tā kopā ar dizaineriem. Sākumā Sandi Ruļu, kurš mums izveidoja šo zīmulu un šo visu stratēģiju un turpinam turēt, tā teikt, latiņu augstu, lai nekristu uz leju un saglabātu šo te. Paldies! Ko? Mēs esam nonākuši tajā vietā, kur es aicināšu uz skatuves vēlreiz Tirzniecības rūpniecības kameras priekšsēdētāju Jāni Endziņu un patentu valdes direktoru Sandru Laganovski, lai varētu veikt šo te ceremoniju ar balvu pasniegšanu. Un pirmā nominācija, kur mēs pasniegsim balvas, ir preču zīme Latvijai. Un informācijai tātad jau sākotnēji tika minēts, šis bija tāds salīdzinoši ar preču zīmi pasaulē ļoti liels konkurss, manuprāt. Tika izvērtētas 108 preču zīmes, bet nu, priekšā mēs šeit aicināsim trīs. Tātad trešā vieta preču zīmē CIA Ripo International LTD Lūdzu. Ripo savu 21 gadu pastāvēšanas laikā ir ne tikai attīstījuši savus produktus, mainījušies, bet tāpat ir arī darījuši ar savu zīmolu. Esam viņu novienkāršojuši, bet tas viss, kas attīstās, ir vērsts uz nākotni. Tā kā jebkurā gadījumā paldies par novērtējumu un novēlu tikties visiem kādā kaimiņu valsts līdzīgā pasākumā. Otrā vieta – Sija Anģela glass design preču zīmē. Lūdzu! Paldies par novērtējumu. Kā reiz šogad mums ir 10 gadi, tā kā mēs esam laikam pelnījuši. Paldies! Un pirmā vieta un balvas pasniegšana, tātad mums ir ceļojošā balva, un ceļojošo balvu es aicināšu nodot preču zīmi Latvijai 2012. Gada pirmās vietas ieguvēju CIA Enogam valdes priekšsēdētājai Inetē Rostokai. Lūdzu. Un pirmo vietu nominācijā preču zīmi Latvijai iegūst Jelgavas novada pašvaldība. Lūdzu. Nebija īpaši gatavojusies, jo preču zīme un pašvaldība, varbūt tā ir īsti nesaistīti, bet varu teikt, ka mūsu uzņēmēji izmanto mūsu preču zīmi savos gan tā popularizējot mūsu novadu gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas. Un paldies žūrijai un paldies arī sabiedrības balsojumam, domāju, ka arī tur bija nozīme un tiešām paldies, es nebiju gatavojusies, jo es gan nezinu, vai pagājušajā gadā bija kāda pašvaldība pieteikusi savu preču zīmi. Varbūt mēs esam pirmie, par to man informācijas nav, bet es ceru, ka tā ir. Paldies!
paldies balvu ieguvējiem un apsveicu arī no savas puses. Un tad mēs turpinam ar preču zīmi pasaulē. Preču zīmi pasaulē šī gada nominanti bija tika izvērtāts 23 preču zīmes, un arī trīs no tām mēs tad aicināsim uz skatuves. Un trešā vieta uzņēmumam Vincents Polilaini. Paldies par novērtējumu. Tas ir fantastiski, ka mazs uzņēmums var tikt starp monstriem, kas tur noteikti vēl ir, ja? Bet pateicoties mūsu reģistrētai preču zīmē, mums bija pagājuši gadu vieglāk cīnīties pret tiem, kas Latvijā jau mūs kopēja. Mēs jau pagājuši gadu jau 6 mēnešu veltījām tam, lai aizstāvētu savu preču zīmi. Tā kā tas bija viens no tādiem lieliem plusiem. Tā kā tas ir vērts to darīt. Ja? Otrā vieta. Uzņēmām Latvijas balzāms. Nu, esošais izvērtējums ir ļoti svarīgs jebkuram ražotājam, jo tas preču zīmu veidošanas process ir ilgstošs, viņš ir radošs, viņš ir juridisks un beigās arī nu, gandarījums. Un Latvijas balzām portfelī ir ap 400 preču zīmes un tikai tādā nemitīgā attīstībā, gan Latvijā, gan ārzemēs, mēs varam šos produktus noturēt līmenī. Un izmantojot izdevību, es gribu izteikt arī pateicību un gandarījumu Latvijas Republikas patentu valdei, jo šajā te procesā, kad notiek reģistrācija, ekspertīze un starptautiskā reģistrācija, tad tas ir ļoti svarīgs moments, lai papildus vēl dabūtu klāt dažādas konsultācijas, kas vienmēr ir nepieciešams. Un patentu valde vienmēr arī ļoti dinamiski tagad ir attīstījusi savu darbību. Es domāju, ka tādā kopsadarbībā būs ar vien lielāku panākumu. Paldies! Un pirmās vietas balvu es aicināšu pasniegt preču zīmu pasaulē 12. Gada pirmās vietas ieguvēju akcijas sabiedrības podrību, marketinga speciālis Agnes Šenkvits. Un pirmā vieta uzņēmumam Lat Telekom. Labdien! Patiešām patiesi prieks pirmkārt par novērtējumu. To, ka ir balsotāji un arī žūri ir lēmums par atbalstu Telekomam. Otrkārt, mums ir patiesi liels prieks uzņēmumam, ka Lat Telekom būvētais datacentrs, kurš ir pirmais un vienīgais certificētais drošības datacentrs Ziemeļa Eiropā ir dabūjis šo balvu. Un mēs ceram, ka kopīgi mēs attīstīsim un atbalstīsim eksportu. Lai mums veicas! Paldies! Es gribētu paaicināt arī preču zīmu Latvijai balsi ieguvēs uz vienu kobildi un arī simpātiju balsi ieguvēs te priekšā uz vienu kopējo fotogrāfiju. Es tādu nobijušies.
Jā, žūrī varbūt arī var pievienoties laureātiem tādu vienu skaistu kopējo fotogrāfiju. Tad, lai vaininieki, kāpēc tad šie laureāti šeit ir priekšā, ir bildē. puse, jā. Jaukais pasākums mums tuvojās noslēguma fāzē, bet tikai tuvojās. Un tas turpinājums ir tur pateis durtiņām, kā saka, visus laipni aicinu uz glāzi vīna uzņēmēja namā un uz kādām mazām uzkodām. Tā kā mums ir laiciņš iedzert vīnu, uzkost un paldies visiem par šodienas oficiālā daļa, tad ar to laikā mums ir noslēdzās.